Šis ir mazo māsiņu Džūnas un Baras atkal satikšanās brīdis. Vēl pirms mēneša mazās suņu meitenes bija pakļautas kara briesmām Ukrainā. Līdz madonieta Edītes Proģe, uzzinot par iespēju adoptēt divus sunīšus, uzrunāja savus draugus un nu pundurpiņš arī tēm ir mājas Latvijā. Palīdzēt jau vajag visiem, ne tikai pieaugušiem cilvēkiem vai bērniem, bet sunīšiem arī. Viens zvans ātrs manai draudzenei Aijai, ņēmām bez variantiem. Un tā viņus atvedos šeien, nomocītus mazus kamoliņus. Tas bija ļoti aizkustinošs un emocionāls brīdis ieraudzīt viņus tur augstumā, busā, divos mazlos kaķu būrīšos. Nu, tiešām ļoti, ļoti emocionāls brīdis. Bet tad, kad mēs viņus ielikām mūsu siltajā mašīnā un ar domām, kad viņi tūlīt satiks savus saimniekus un viņi šeit būs ļoti mīlēti un loloti, tad tas tā kā akmens no sirds nokrita, ka mēs tiešām palīdzēsim un izglābsim vismaz divas dvēselītes šai skarbajos apstākļos. Tā kā Edīte jau iepriekš bija pazīstama kāda suņu audzētāja Ļvivā, viņa sazinājusies jautājot, vai nav nepieciešama kāda palīdzība šais skarbajos kara apstākļos. Sieviete, kura nodarbojas ar suņiem pati vetārs būdama, viņa sāka barot svešus sunīšus. Viņa ņēma tos visus mazos sugas sunīšus pie sevis uz mājām. Un sākās ar to, kad es jautāju, vai pietiek ēdamā, varbūt naudiņu aizsūtīt. Viņa man atbildēja, naudiņa. Ko man tā naudiņa, ja mums nav ko nopirkt? Tā radusies doma sadarbībā ar organizāciju Karits Madona aicināt madoniešus palīdzēt Ukrainas dzīvniekiem. Savākta vesela krāva dzīvnieku barības, ko uz Ukrainu nogādāja biedrība Tavi draugi, atpakaļ ceļā piekrītot atvest mazās suņu meitenes. Pēc 14 stundu ceļojuma kastē manam sunītim, kas nonāca manās rokās, bija apskrāpēts deguntiņš, trauksmainība ļoti liela. Protams, ārsti mums palīdz, bet kopšanās ir ilga un dikta. Savukārt Bara jau mēnesi dzīvo ar ieģipsētu kājiņu. Lūzums noticis ceļā, sākotnēji tas nav bijis pat pamanāms. Bara ir nu, tiešām apbrīnojami pacietīga, mierīga un klusa, un viņa neko pat neiepīkstējās, kad mēs tā kā to kājiņu čamdījām, jo viņa turēja tā kā tieši šādi, nelika pie zemes. Bet tad, kad mēs naktī sapratām, ka nē, tomēr kaut kas nav kārtībā, tad, protams, mēs nekavējoties devāmies pie daktera. Tur konstatēts lūzums divās vietās un noteikti stingri ierobežojumi, lai visticamāk ilgstošā ārstēšanās būtu auglīga un suns turpmāk varētu dzīvot pilnvērtīgi. Mēs arī ļoti cenšamies pie tā pieturēties, jo, protams, nav tas viegli, jo ir liela teritorija un ir citi draugi, kas pavelk viņu uz skriešanu un uz rakšanu un uz viskaut kādām vēl citām aktivitātēm, bet mēs piesargājam, jo tomēr mēs tiešām ceram un ticam, ka Bara izveseļosies un ka viņa varēs skriet gluži kā viņas māsiņu. Lai arī trauksmainas un daudz cietušas, šobrīd abas suņu meitenes ir laimīgas, taču kā uzsver jaunās suņu saimnieces, pirms izlemt par suņu adopciju no Ukrainas, kārtīgi jāapsver šis jautājums, rēķinoties, ka kara apstākļos pabijušie suņi visticamāk būs emocionāli ievainoti. Cilvēki ir pieteikušies, reāli ir pieteikušies, kas grib atbalstīt gan ar barībiņu, gan ar mieru ir arī adoptēt sunīšus. Vienalga kādus, ko nu atvedīs. Bet nu, ir problemātiski atvest sunīšus, jo tur ir tad vajadzīga speciāli ierīkota mašīna, lai netraumētu tā kā mēs savējoši to satraumējām. Lūdzu. Tas lēmums ir ļoti nopietns un tas nav uz pāris dienām vai uz pāris mēnešiem. Sunītim ir jāatrod īpaša vieta gan mājā, gan starp ievesošiem dzīvniekiem, gan arī katra saimnieka sirdī. Mums tā suņu saime ir ļoti kupla. Protams, no sākuma bija bažas par to, kā tā visa integrēšana būs un cik tas būs veiksmīgi un kā mēs ar to visu spēsim sadzīvot. Par laimi viss izvērties veiksmīgi un Bara un Džūna savās jaunajās mājās jūtas patiešām labi. Es nezinu, vai tā ir šķirnes īpatnība, vai tas ir vienkārši šī kaut kāda nu, tāda apziņa šiem tas sunīšiem tiešām pacietīgāki un cieņpilnāki suņi nu, nav iedomājami, jo viņa tiešām ir ļoti pateicīga, ka mēs viņus izglābām. Viņa tiešām ir pateicīga par to, ko mēs viņai dodam un liekas, viņa tver katru to mirkli, ko viņa var pavadīt kopā ar mums. Nervu sistēma ir diezgan sabojāta šiem sunīšiem, nu, bet ar mūsu mīlestību. Skatavs, kad jau drīzāks būs viss kārtībā. Cerams, arī veselību mēs uzlabosim, cik jau nu varēsim. Redzēsim, kā viņiem tad dzīvosies. Tā kā man vai pašai divi tādi paši, tad viņai ir labi. Viņai ir mamma un tētis. Tā kā mums pagaidām ir labi, vai ne?